Krievijas iebrukums Ukrainā bija kā robežšķirtne arī Latvijas armijas attīstībai. Lielāks finansējums, lielāks sabiedroto atbalsts un jaudīgākie attīstības plāni. Tas, ko bija paredzēts paveikt tuvāko 3 vai 5 gadu laikā, kļuva par daudz tuvāku nākotni. Taču tas nozīmēja arī to, ka kara elpa kļuva teju sataustāma. Un ja zemesardzē šogad ir par 1500 dienošo vairāk nekā pērn, brīvprātīgo plūsma uz profesionālo dienestu strauji samazinājusies. Karš Ukrainā ir sabiedējis sabiedrību. Un tas tad visticamāk ir viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ cilvēki šobrīd daudz mazākā skaitā pievienojās bruņotajiem spēkiem profesionālajā dienestā, nekā tas bija iepriekšējos gadus. Ja pirms 2 gadiem profesionālajā dienestā rekrutēšanas plānu ne tikai izdevās izpildīt, bet pat pārpildīt, tad pērn pieaugums sabremzējās, bet vēl neaizgāja mīnusos. Savukārt līdz šā gada beigām pēc plāna profesionālajā dienestā jābūt 7100 karavīriem, tomēr līdz 14. oktobrim bija tikai 6666. Ņemot vērā arī atvaļināto skaitu, galu galā profesionālā armija pret iepriekšējo gadu palielinājās vien par 6 cilvēkiem, lai gan vajadzēja gandrīz 500. Mehanizētajā kārnieku brigādē jau rēķina, ka viņi šo gadu pabeigs ar negatīvu bilanci, prom būs aizgājuši vairāk nekā pievienojušies vienībai. Spēju un vajadzību ziņā šī vienība jau tagad varētu izaugt par 1000 karavīriem, taču tas nav reāli. Mēs nebūsim spējīgi fiziski paņemt 1000 cilvēkus rītdien, jo ir jānoliek infrastruktūra, kas tad šo atbalsta, lai cilvēkiem ir kur palikt un lai cilvēkiem ir kaut vai kur paēst. Aptuveni 200-300 karavīru ir tas, ar ko varētu un vajadzētu armijas rindas papildināt kaut tūlīt. Cerības bija uz valsts aizsardzības dienesta iesaukumu jau no nākamā gada sākuma, kad rekrūšiem ierašanās būtu brīvprātīga, bet gada otrajā pusē jau obligāta. Un šis process veicinātu arī vēlāku pievienošanos profesionālajam dienestam. Tomēr pēc atbildīgās komisijas priekšlikuma Saeima ceturtdien likumprojektu no darba kārtības izslēdza. Komisijas lēmums ir pieņemts. Mēs lūdzam rīt no Saeimas darba kārtības izslēgt visu valsts aizsardzības dienesta likuma projektu paketi. Komisijas balsojumā atturējās vienīgi Nacionālās apvienības deputāts. Valsts sekretārs tātad teica, ka tur ir nepieciešams 2 nedēļas, lai kaut ko vēl tur saskaņot un apdomāt. Savukārt parlamentārā sekretāra teica, ka nevajag un ka vajag iet uz priekšu. Tas tā bišķi deputātiem varbūt sajauc to galvu arī, bet jebkurā gadījumā es arī vakar neatbalstīju, ka viņu izņem no darba kārtības. Lielākā daļa komisijas deputātu bija sanākuši attālināti, neviens no klāt nēsošajiem pat nebija ieslēdzis kameru. Par izņemšanu no dienas kārtības īpašu diskusiju nav. Iepriekšējā dienā otrdien deputāti apmeklējuši Ādažu militāro bāzi, kur apspriests valsts aizsardzības dienests. Trešdien deputāti priekšlikumu skatīšanai pat nemēģināja pieķerties. Ceturtdien jautājumu būtu bijis jāskata Saeimai. Kādēļ neizdarījāt šo darbu? Jūs dzirdējāt tikko komisijas sēdi un kāda ir situācija. Proti, ir ļoti iesniegts ļoti daudz priekšlikumi un viņi ir ļoti strīdīgi. Un viņus vienkārši līdz rītdienai fiziski to nevar paspēt izskatīt. Un nebūtu pareizi, ka mēs vēl aizējošā 13. Saeima pieņemam nu tiešām sliktu likumu, kuru prezidentam pat nebūtu iespēja atgriezt atpakaļ par cik bija nobalsots par lielo steidzamību. Likumprojektam bija iesniegts vairāk nekā 100 priekšlikumu. Lielākie iebildumi saistīti ar paralēli veidojamo civilo dienestu, kam būtu jābūt kā alternatīvai tiem, kas nav gatavi kara dienestam. Šāda likumprojekta vēl nav un nav arī skaidrs, no kādas naudas to varētu finansēt. Tiesību sarga birojs savā komentārā norāda, ka projektā ir tik daudz neskaidrību un pretrunu, ka nav jēgas sniegt konkrēts priekšlikums par likuma normām.
radot vai veidojot sistēmu, kas patiešām ir ļoti nozīmīga Latvijas sabiedrībai, ir svarīgi paredzēt visus soļus vai ne, uz priekšu un dot skaidru vēstījumu sabiedrībai par tiem mērķiem, kā mēs virzamies un kā mēs gribētu, lai valsts aizsardzība tiktu stiprināta un nodrošināta. Aizsardzības ministrijā par to, kā labāk piesaistīt cilvēkus dienestam, sākt spriest jau martā, bet politiskajā dienas kārtībā jautājums nonāca vasaras vidū. Aizejošā politiskā vadība noliedz, ka likumprojekts sasteigts, lai to pakārtotu vēlēšanām, esot bijis svarīgi nezaudēt laiku. Ar likumprojektu gatavību viss ir kārtībā. Viņš ir pilnīgā gatavībā, lai varētu valsts aizsardzības dienas sākt ieviest. Neviens likums nav tāds, kur pieņemot, pēc tam viņi nekad negroza. Pats atversim, mēs esam vairāk ar grozīšu. Līdz ar to, tas ir pilnīgi normāli, ka tajā brīdī, kad tas process sāk virzīties, viņā kaut kādas korupcijas tiek ieviestas. Par likumprojektu izslēgšanu no Saeimas darba kārtības nobalsoja 47 deputāti no dažādām partijām. Pret lielākoties deputāti no Nacionālās apvienības un attīstībai par. Saeimas priekšsēdētāja vienīgā balsojumā atturējās, lai gan arī tas uzskatāms par balsi pret. Es uzskatu, ka šajā gadījumā atbildīgā komisija, kas ir aizsardzības komisija, tā tomēr varēja šo savu darbu izdarīt godprātīgi un līdz galam. Tur bija iesniegti priekšlikumi, kas vienkārši, kurus komisija vienkārši nolēma neskatīt. Atbildīgajā komisijā izskanēja, ka likumprojekta sagatavošanai nākamajam lasījumam būtu nepieciešamas vēl divas nedēļas, bet jau nākamnedēļ esošā Saeima sanāk pēdējo reizi. Tas nozīmē, ka darbs pie projekta varētu atsākties 1. Novembra vidū. Līdz rudens sesijas beigām paliek aptuveni mēnesis. Ar jūsu pieredzi Saeimā, jūsu prognozes, kad viņš varētu aiziet uz galīgo lasījumu tādā gadījumā? Viņam būtu jāaiziet decembra kaut kur sākumā. Līdz Ziemassvētkiem tas ir pilnīgi obligāti. Es arī paskatījos, kādi cilvēki iespējams varētu strādāt aizsardzības komisijā, un tur ir pietiekoši daudz ar pieredzi, kas varētu iesaistīties, un es domāju, būs daudz izsvērtāk un vieglāk arī argumentēt un tā izpratne par to, kā vajag virzīties un uz priekšu, es domāju, būs varbūt drusciņu vieglāk nekā mums ir gājuši līdz šim. Pat ja likumprojekti izdodas pieņemt līdz gada nogalei, atvērts ir jautājums par to, kad tas stāsies spēkā. Šobrīd izskan versijas par nākamā gada jūliju.